Čau, čau visiem, šeit Intu. Nu ko, esam atpakaļ šodien spēlējam Mudrunner. Turpat tas, kur mēs pabeidzām pagājušais, pilnīgi. Mums vajadzētu doties droši vien uz šo te watchpointu, tagad pēc tam uz otru watchpointu, pēc tam uz logstationu un tad jau uz Lampermilu. Visticamāk, es tā darīšu. Mums vajag braukt taisni tagad uz to watchpointu. Starp citu, sorry, ka es izklausos droši vien aizmidzis, jo es ierakstu šo video klipu. Principā pēc pamodšanās uzreiz, tā kā, jā, ir tāds interesants variants, bet nu, kā ir tā ir. Jau pasties, mēs bez ieslēgta diferenciāļa, nu bez noblokēta diferenciāļa un bez pilnpiedzīmes močiem cauri mierīgi. Tas ir pārsteidzoši, ieguldīgi. Bet nu tas tā, katrā ziņā mums šeit vajadzēs braukt labi. Un kaut kur tur vajadzētu būt watchpointam. Labi, šeit gan mēs ieslēgsim gan diferenciālu bloķēto, gan wow, tur viss tas slapīgi. Nu nekas, brauksim šeit. Mēģināsim tikt cauri. Tas jāatrod tas karodziņš, watchpoints. Vai mēs varētu atbloķēt? Ej, tu nost, kā mēs lidojam cauri. Tā. Ā, re, kur tur viņš ir. Ļoti dīvainā vietā. Tā tu mums šeit braukt vienkārši cauri visam. Paikam jau. Šiem maziem gociņiem vajadzētu padoties, es tā domāju. Jop, tieši tā viņa arī dara. Iznīcinam mazos gociņus. Sorry, gadās. Wow. Trakais cilvēks. Trakais cilvēks. Nu jā. Te nemaz nav ceļa cita. Te ir vienkārši mešs un... Kaut kā tā. Ev, sūdīgi ir tas, ka... Šeit arī nav ceļa. Te ir tīri mešs. Es nezinu, cik prātīgi būtu mēģināt vienkārši caur mežu šeit aizbraukt. Tā kā laikam brauksim tomēr šādi apkārt uz to watchpointu. Pieļauju, ka tas ir tā ir labāka doma, nekā mēģināt cauri mežam izbraukt. Var jau būt, ka tur nav nekāda problēma izbraukt cauri tam mežam, bet... lagī! Paldies spēle par lagiem, kas vienmēr tiek augsts novērtēt. Jep, tieši tā. Bet nu, okei, es īstumā braucu ne tur, kur es gribēju, bet nu tas nekas. Ja mēs tad tiksim cauri. Laikam netiksim. Wow. Lumberjack. Man ir atta... Kas tas tāds ir? Es noturiecis laikam 100 kokus. Tas droši vien to nozīmē. Ja dabūju achievement. Mēģinot, tas nozīmē to, ka es esmu 100 kokus noturiecis. Jā, nu paga. Kas tur notiek? Iekšā mēs iebraucām tik mierīgi, kāpēc netiek ārā normāli. Par to pašu vietu galvenais, ka tas nav vispār loģiski. Iekšā es tiku bez problēmām, un tagad es slīkstu. Dīvaini. Man liekas. Bet nu nekas, tuvēdās tiksimies ārā. Turpināsim ceļu. Aiziet, saņemies. Tu to vari. Ir okei, esam tikuši. Esam tikuši ārā. Laikam atstāšu pirmajā atrumā, lai mēs te lēnām čubinamies cauri. Pret to koku gan mēs stūbi atstāmies, bet nu labi, lai tā būtu. Lagi, tie mums vienmēr patīk, jep, paldies. Jā, un pēc jārā mans dators. Bet nu, labāk jau ir, laikam, labāk ir tāds nekā nekāds, laikam jau. Tu, okei, un slapīgi. Cik tā mums vēl jātiek, nu bišķiņ vēl ir.
Vēl nedaudz gabaliņš ir jābrauc par šo reņķību. Cerēsim, ka šeit tiksim labi cauri. Ja nē, tad būs zipas. Jā, vispār bez problēmām. Es vienkārši domāju, ka varbūt tur baigi dubļains un tad... Nu, tad būtu problēmas. Bet bija īstenībā elementāk, pilnībā. Mazliet tumsa ir. Ziniet, ko man gribas tiešām skipot to nakti, ja godīgi. 66 litri, bļāvis daudz. Srošana nebija prātīga, šausmīga, bet man negribas braukt pa nakti. Tāpēc, ka tie video klipi izstās pēc sūna. Wow, mēs esam iebraukuši. Ne tur, kur vajadzēja. Šitā vieta izstās super dubļaina. Pat koki vēl pa ceļam traucē. Bet, jā, ne, nu. Manuprāt, kad tā vispār kopumā šis skrāvnieks iet baigi labi cauri visur, bet, nu. Šeit ir tāda vietiņa, kur mēs bišķiņu naturāli noslīkām. Ok, taisam vinčas laiks. Ar vinču mēs, protams, uz problēmām tiksim ārā, loģiski. Tā. Un kā ir, pietiek. Un šobrīd mums vajadzētu tikt, man liekas, kreisajā. Un kas notiek? Nopietni. Tikām ārā, bet ne uz ilgu laiku. Mums vajag atkal pieāķēties. Nu, šeit mēs varam braukt. Varam. Ir ok. Re, kur ir tā vieta, kur mums vajadzēja tikt. Te ir tas gateways, kurš ir atvērts. Šobrīd jau man nav krava. Ja man būtu krava, tad man tur nelaistu cauri, bet... Nevis gateways, bet blokposts. Jā. Kamēr nav krava, mēs varam braukt cauri, bet ar kravu nevar. Kā nu, šobrīd mēs varam tikt cauri. Tāpēc kādu laiciņu vajadzētu būt tam watchtoverim. Re, kur ir? Ļoti jaukiņi. Braucam šeit. Ok. Tā, šī vieta ir atklāta. Patiesībā viss ir atklāts. Visa kārta ir atklāta šobrīd. Tas ir burvīgi. Griežamies apkārt un... Jā, nu te cauri mežam, braukt uz šeienu būtu bijis, man liekas, ka ļoti interesanti, diezgan problemātiski tas varētu būt bijis. Nevar apgriezties. Davai! Bišķiņ traucē tas te piekabi, bet nu nekas, būs jau ok, esam apgriezušies, varam turpināt doties ceļā. Tā, vispār. Ko tālāk? Tālāk ir tā, ka mēs varētu šos te atklāt. Bet, nu labi, patiesībā mums varšam vajadzētu braukt vienkārši uz logu kiosku. Aha, bet, poču, ka man zūd balss. Tas ir ideāli, man patīk ļoti. Problēma ir tāda, ka mums būs jābrauc apkārt. Mēs nevarēsim šeit izbraukt cauri. Vienīgais mēs varam mēģināt šeit izbraukt. Es nezinu, cik tas ir reāli iespējams vispār.
Vēl ir variants braukt. Mēs būsim šeit, uz logu stēšanā. Pēc... īstenībā, patiesībā mēs varētu... Nu, sākam atbuķēt otru garāžu, varbūt, ne? Mēs varētu aizbraukt šeit uz to garāžu. Paņemt materiālus. Jā, darīsim tā. Vispirms atbuķēsim to otru garāžu, pēc tam dosimies ceļā ar vešanu. Tā būs prātīgāk. Es tā domāju. Pēc tam sākam aizbrauksim pēc... Pēc garāžas trailera. Jā, ja man balss nezustu, būtu pavisam labi, bet... Jā. No sākuma pēc garāžas trailera. Mēs brauksim, atklāsim to garāžu. Un tad jau... Un tad mēs varēsim turpināt. Ev tais vaļā! Kas ir? Ko? Pēc pēdējā brīdī attaisīja, ja es nebūtu bremzējis, varbūt būtu uzskaits vispār virsū. Trakas lietas, nu. Šitam bija jābrauc, vai ne? Jep. Tieši tā, šeit ir garāža, kur mēs nomainīsim mūsu piekabes. Pičiņu pačiņu. Notiekās pičiņu pačiņu šobrīd. Davai, saņemies. Tūrās sāksies sausums. Mēs varam tikt cauri. Davai, aiziet. Nu labi, šeit nav nekāda problēma. Mēs jau vienreiz braucām. Un te nekādas problēmas nav tikt augšā. Nu, vo, tā. Pirmkārt, izrabīsim motoru, lai viņš netērē degvielu un slieki. Otrkārt, šitos noņemsim. Un pieliksim garāžas detaļas, kas ir divi punkti, un garāžas traileri, kas ir pa ko? Kāds? Un... Kas, ko nozīmē, ka man kravnieks it kā nestāv normāli pozīcijā. Labi, tu jās pārvietosim dušiem kravnieku. Arī būs ērtāk pašiem aizbraukt projām. Šādi. Novietosim. Izrabīsim motoru. Un tagad. Nu. O. Okay. Garāžas trailers. Ideāli. Tagad mums ir 4 punkti garāžas atklāšanai. Un mēs varam doties tālāk. Degviela mums ir pietiekami. Jātiek mums līdz šeienai, kas ir nu, bišķiņ ir gabaliņš, bet kā mēs brauksim? Nu, šeit, protams, pa šeieni tālāk. Mums vajadzētu braukt droši šeit iekšā. Un tad jau, jā, elementāri. Ir ok. Raziņā, turpinam. Braucienu, nu jau ar garāžas traileri, svagoni, viņš izsās stilīgs, es nezinu, viņš pat, man patīk, kā viņš izsās, viņš stilīgi uztaisīts ir. Dublīgi, dublīgi. Tā nu vo, esam tikuši uz normālu ceļu, varam iemest automātiskajā
Kārbā, lai mēs nevelkamies tik lēni. No iekšpuses tik smieklīgi. Žēl, ka tās kabīnes nav uztaisītas forši no iekšpuses ar īstiem tā kā spidometriem, visiem rādītājiem, nevis tas kaut kāds digitālais man tur priekšā rādās. Tas nav forši. Žēl, ka nav īsti tie paneļi uztaisīti tur iekšā, bet nu, kā tā ir. Tā, cik tālu mums jābrauc? Man šķiet, ka šeit varētu būt tā vieta, kur man jābrauc nost no ceļa, vai ne? Nē, nav nākošā vieta. Te ir tās divas mašīnas, kuras pēc tam būs jāatbloķē. Šis neizstās, jā, liek, tur ir tas otrs kravnieks, kurš būs jāizpēta. Mums jāizpēta, bet vienkārši jāizbrauc pie viņa un jāatbloķē. Šeit mums vajag braukt, vai ne? Jop. Tieši tā. Tad arī šeit braucam. Protams, iemetīsim pirmajā ātrumā un varam sākt kustēties pa dubļiem atkal. Au, tā gan ir baigi celmainis, tas man nepatīk. Celmi sūkā, braucot pa mežu. Tas nav patīkami. Labi, brauksim pa šo iebraukāto vietu, jo te nav celmi. Re, ka tur var izbraukt cauri, tā izskatās. Vismaz tā vajadzētu arī būt. Šeit mēs izbrauksim cauri. Tad tur vajadzētu būt ceļam pa labi. Izskatās, ka arī ir. Tur vēl arī taisni var braukt gar upi, bet mums nevajag gar upi braukt. Mēs varam te aizbraukt, bet tur nav nekāda vajadzība. Mums vajag šeit. Jop. Nē, paga. Īstenībā, nē. Mums tieši varbūt vajag gar upi braukt. Patiesībā jā, jo te sanāk baigais tāds. Var jau arī pa šejienu braukt. Bet brauksim grupi. Cerams, ka mēs upē nenoslīksim. Īstenībā šī nav nekāda upe, kāda upe, tāds ezers kaut kāds. Dīķis. Tā, kur mums ceļš tālāk aiziet? Īsti neredz nevienu ceļu šeit tagad. Te mēs varam kaut kur šeit jābrauc ir. Uz labu laimi. Nē, nu labi, tas ceļš kaut kur te pa tās tūmā mums ir. Tikai mēs viņu šobrīd neredzam vēl. Šitam, jā, šis arī ir tas ceļš. Jau man garāžas trailerim ir pilks kaut kāds zars klāt pie riteņa. Tā. Te mums vajag. Man liekas, es jau redzu garāžu. Tur ir tā garāža. Es viņu redzu. Tā kā mēs jau esam atbraukuši. Bļāvis, kā man balss zūd. Vienkārši naturāli brutāli. Labais. Būsim apbūtējuši visas garāžas šajā te kartē.
Okay. Stop engine. Nu, varbūt piedāvāsiet man atbloķēt garāžu. Hello? Nu, kas ir ko? Kā man kaitina šis te? Nu, beidzot. Ideāli. Lūk. Tas mums atbloķēts. Mums vajadzēs tagad tikai... Nu, jā. Šito mums vajadzēs un... Ā, nē, to mums nevajadzēs. Mums vajadzēs šito un šito. Jop. To mums vajadzēs pēc tam. Pa ceļam būs jāatklāj vēl šie te divi kravinieki. Kas mums te stāv? Tas nav kravinieks. Pagad, tas ir kravinieks vai nav? Jē, kaut kāds maziņš sūdiņš. Jā, tos mums jāatklāj, bet patiesībā mums vienkārši jābrauc ir pa lielam. Uz logstēšanu, pēc baļķiem un uz Lambermīlu. Nu jā, tieši tā. Bet labi, šim te videoklipam gan jau pietiksies. Esam sasnieguši mēs vesels 20 minūtes. Tā kā, nu, paldies visiem, kas skatījās. Tiksimies, bērns, tā kā mēr. Bet jā, tiksimies jau nākošais. Tā kā pagaidām, čau!